ceļot bez robežām pie saviem skatītājiem, ir atgriezies ar jaunu sezonu par kontrastiem bagāto un saulaino Turciju. Lai skatītājus iepazīstinātu ar šo burvīgo zemi, mums nācās nobraukt vairāk kā 2700 km, pabūt daudzās pilsētās un apmeklēt pat vienu Grieķijas salu. Satikām daudzus latviešus un dzirdējām viņu dzīves stāstus. Iemīlējām vietējos ēdienus un kultūru, pārvarējām bailes un pats galvenais lauzām stereotipus, ka Turcija nav tikai piedzvaigžu viesnīca ar visu iekļauts. Turcijas 6. Sērijā mums sanāca ielūkoties otrā lielākajā Turcijas mošajā Adanā. Pa ceļam uz Mersinu apskatījām viaduktu, kur filmēta James Bond filma, bet Mersinas centrā nointervējām Jekaterinu. Un nākamajā rītā viņa mūs aizved uz Dragonfruit audzētavu, ko tik ļoti bijām apņēmušies redzēt. Atvadījušies no Mersinas un Jekaterinas, taisnā ceļā dodamies uz Kapadokiju, tikties ar Ediju un Laumu. Un tad satiksim Ediju ar Laumu, jo viņi jau te raksta un raud, kur jūs esat, kāpēc jūs tik ilgi esat projām? Mēs nevaram jūs sagaidīt. Edi, nu pācieties nedaudz. Tagad pats galvenais mums ir atrast Ediju ar Laumu. Viņi esot kaut kur noslēpušies, tas esot pirmais uzdevums. Mums tas viņi šeit jāatrod. Viņi esot terasa. Mēs ir meklējot terasa. Tikko pamanījām, kad viņi arī piebraukuši. Tā kā gaidām, pabrindājām viņus, ka esam jau terasītes. Kuru katru mirkli viņiem ir jābūt šeit. Zini, gan arī uztraukums. Ja tu jau tikai mēs viņus principā neesam nekad dzīvē satikuši. Tikai caur, kā jūs arī skatījāt caur internetu. Tā. O, balss jau var dzirdēt. Būs jau tā. Teresī, jā? Jā, thank you. Jā. Un reks, kur viņi arī ir. Laba diena, laba diena, laba diena. Čau, čau, čau. Sveiki, Lale, prieks redzēt jūs dzīvi. Jā, čau, čau, čau. Prieks jau mīķis. Jā, jo, kā es tikko jau teicu kamerā, tas, kad jūs redzējām tikai caur internetu. Nu, laipni lūgti Turcijā, laipni lūgti ceļot bez robežām. Jā? Jā. Super. Un laipni lūgti ceļot ar Edī kopā. Tieši tā. Jā, un es varu pateikt, lai nu Kapadocijā. Jā. Te jūs vēl neesat bijuši. Īstenībā šito viesnīcu ir izvēlējies Edijs. Tā kā, ja skatītāji jums kaut kas nepatīk, tad visas pretenzijas ir pie viņa. Par es domāju, škļūdījies, nē. Es domāju, paskatās uz skāpšu. Un mums laikam arī rīta brokastu būt, cik es saprotu. Jā, brokastu patās, viņa arī teica. Jā. Un visi tie balansi, cik es saprotu, arī tur ceļās augšā. Šitajās vietās, jā. Tā kā, jā, mēs, zinu, labāk tādi, jā. Turēsim īkšķus, lai viss būtu kārtībā un Edijs nedomā pa mīzu. Nebūs. Mēs iesim iečekoties, parādīsim jums tūlīt arī, kā Kapadokijā izskatās viena no divām viesnīcām, kurās mēs paliksim. Un pēc tam mēs sāksim plānot šodienas darbus, bet es ceru, ka tu esi jau saplānojis. Nu, daļēji. Bet būs ok. Būs ok, jā. Labi. Skatoties jūs. Mēs ejam gatavoties. Īstenībā jāiet ir meklēt džempers. Pirmo reizi pa nedēļu ir jāmeklē džempers. Nav sevišķi silts. 14 grādus rādīja. Jā. Iespējams, daudziem būs jautājums, kas tad ir Edijs un Lauma? Un kā mēs esam pazīstami? Tad nu lūk, pavisam īsi izstāstīšu, jo turpmāko sēriju laikā jūs viņus iepazīsiet un viņi arī paši par sevi pastāstīs. Bet tātad īsumā Edijs un Lauma ir ļoti aktīvi ceļotāji un arī filmē savus piedzīvojumus un atrāto saviem skatītājiem savā YouTube kanālā Ceļo ar Ediju. Viņi ir vieni no tiem satura veidotājiem, kam sanāk krāsaini un maksimāli pozitīvi video un vieno pēdējiem spilgtākajiem ceļojumiem ir izbrauciens ar Teslu cauri visai Eiropai un Maurīciju salas. Bet līdz šim, kā jau Edijs teica, mēs dzīvē nebijām tikušies, tikai viens otru bijām redzējuši cauri TV ekrāniem.
Edijs pasūtīšu to viesnīcu, viņš teica, ir divas baigi labās lietas. Viena lieta ir baigais skats ir, un otrs ir tas, ka esot basēns. Lūk, šeit, redziet, te ir basēns pašā centrā. Viņš teica, ka viņš katru rītu peldēšoties šeit. Nākšot un rītros mēs peldēšoties. Bet tagad ir pēcpusdienā, atstieties. Paldies par visiem jaukajiem komplementiem. Viņš ir treniņtarbā. Jūs tiešām ticat, ka viņš no rītiem šeit peldēsies. Bet viesnīca paņēma daļu basēnā. Un kamēr mēs piereģistrēsimies viesnīcā, parādīsim, ko tad Edijs un Lauma pa šodien jau uzspējuši sadarīt. Nu, ko mēs sveicienu atkal no ceļo Rediju. Esam jaunā ceļojumā, un kā jau pēc nosaukuma redzējāt, mēs esam... Turcijā, un tieši konkrētāk Kapadokijā. Šeit esam pirmo reizi. Jā. Neviens no mums šeit nav bijis. Turcijā es esmu otro reizi gan pats. Esmu bijis Stambulā. Bet iemesls, kāpēc mēs nonācām šeit, kāpēc mēs izvēlamies ceļot uz šeit, ir tāds, ka... Mēs saņēmām uzaicinājumu no... Īvera un Leldes, kas pārstāv raidījumu ceļo bez robežām, un kā arī YouTube kanāla Gold Barbell, kur viņi publicē visā ceļojuma video sērijas. Jā. Viņi arī jau ir šeit, Turcijā, viņi ir veseli nedēļa šeit, mēs gan esam tikai nepilnas divas stundas, praktiski esam nesen ieradušies, un... Viņi brauc uz šajienu ar automašīnu, viņi jau ir noierējuši, tā kā mums tas darbs nebūs jādara. Un tad, principā, mēs vienkārši izceļosim pašu Kapadokiju, kā arī dosimies pēc tam tālāk uz vēl kādu citu pilsētu. Bet šobrīd, ko mēs darīsim, Lom? Mēs šobrīd dosimies meklēt kebabu, jo mūsuprāt tā ir pirmā lieta, kas ir jāizdara atrodoties Turcijā. Tieši tā, jo izsalkums ir liels. Un manām. Labi, mēs laižam pēc kebabu. Nāc, šitā kebabu vēl nav redzēt. Šitā redzēt pirmo reizi. Tie tiešām ir gurmē kebabu. Tā, kebabu paēdām bija ļoti, ļoti garšīgi. Tiešām ļoti garšīgi. Jā, bet tagad mēs izdomājam, ka brauksim uz viesnīcu, kur arī mēs satiksim Iveru un Leldi. Nu, lādi rādi savu numuriņu šīs tā. Tas nav numuriņu, tā ir mūsu aliņa. Mūsu aliņa. Jā. Tāda maziņa aliņa. Es ļoti ceru, ka būs silts. Pa nakti jau te jau pa dienu diezgan augsts. Pēc vakardienas viesnīcas, kur mums bija tas milzīgais apartaments, tiešām ļoti liels, tad šitas ir tiešām ļoti maziņš tāds. Mums pat īsti nebūs, kur somas nolikt, bet skatieties, vannas istabā. Iebūvēta vanna grīdā. Duša vanna. Tikko iekārtojušies savos numuriņos, Edijs piedāvā mūs aizvest uz netālu esošo centru pusdienās. Un uzreiz pēc pusdienām šeit pat viesnīcā esam vienojušies, ka mūs vedīs uz vakara izjādi ar zirgiem pa Rožu ieleju. Manuprāt, vajadzēs rakstīt sūdzību tai firmai. Nedēļu apakaļ es samaksāju par privāto šoferi un palīgu. Un tikai šodien man viņus atsūtīja. Lūk, skatieties, šoferīts, privātais palīgs mums ir. Sturmanis, jā. Tikai pēc 9 dienām atsūtīja, es nesprotu. Jāprasa būs daļa naudas apakai kompānijai. Ļoti slikta kompānija. Bet nu, no vienas puses mūsu raidījums aug. Ceļamies augam. Mums ir savs. Mums ir savs šoferīts. Tas smieklīgais tas, kad restorāna nosaukums ir Fat Boys. Un mēs pēc tam dosimies ar zirgiem, jā, tā. Man jau vienreiz jau iepriekš jau minēja to, ka mēs ar Ivaru esam par smagi, tāpēc zirgs mums neizīrēs. Bet no palēmējās vienā citā vietā, ne citā vietā, bet viesnīcā, ka mēs paliekam, tur mums atrada. Nē, nevajadzētu teikt, ka mēs cītīgi trenējāmies, mēs nomenām slāru. Jā, mēs redzam. Tagad esam gatavi. Visi vaigos, mēs jau redzam. Ok. Hop! O, brat, jūs protiet. Ok, mi? Yes. With this side, this side. Like this, yeah. Like this. In the middle? Okay, yeah. Okay. Jo, nav jāsas situācija, ne? Viens, divi. Turn right. Oh, voilà! Yes! Wow! Yes. Ivar, tu ķeri uzreiz. Pat te ieni? Jo, slowly, slowly. Strong corner, corner. Very bit strong. Kā sita, tā vaļa. Yes, strong corner. Wow!
Wow. Man ar sanāca. Yes. How do you say buon appetit in Turkish? Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Okay, afiyet olsun. Man atnesa normāla ēdiena, nekādiem āmuriem nav jāstrādā. Es saucās, viņu ēdiens ir strādnieku ēdiens, ja viņam ir āmuri, viņš bija jādama vaļā. Šis ir privilēģētā cilvēka. Kungam, jā, kungam. Šis ir, jā, šis ir kunga ēdiens. Viesmīlis tikko nesa vienu šķīvi no blakus galdiņa projām. Ēdīs izrauna no rokās, kur tu neesi? Gaļa tak vēl bija. Gulēs, kur tu neesi, es tik izēdīju. Galvēs, par to nav jāmaksā. Par to es saprotu, apetīta laba, jā. Norvēģijā viņiem apetīta laba. Esam atpakaļ no pusdienām, pārģerbāmies un esam gatavi zirgu izjādēm. Mums šodien ir iepazīšanās tūre ar zirgiem. Mums jau ir atbraukuši pakaļ. Tā ka mēs tūlītām dosimies zirgu izjādē. Galvenais ļoti ceram, ka pēc pusdienām tie zirgi varēs mūs panest. Mūs ar Edī jau panesīs, bet vai Lauma ar Leldi panesīs? We are ready? Iedevo man zirgu ar vārdu Gidži Gidži. Gidži Gidži. Mēs kopā ar Gidži Gidži tagad divas stundas mēģināsim sadraudzēties. Lelda gribēja to zemo, kur kājas valks pa zemi ar iedevu viņai. Man ir labi, kad es eju pēdējais. Man neviens vismaz nekāpjas papēžiem. Nu, jau ar vienu foršāku un foršāku sāk palikt. Tie kalni baigie, tie tādi izroboti. Un tas, ka tajos kalnos tūkstoši gadi apakaļ cilvēki dzīvojuši. Tas arī ir kaut kāds unikums. Mēs arī padzīvosim. Mēs arī padzīvosim, jā. Nu, tagad gan aizmugurē šeit pavarās fantastiši skats. Tas ir tā vērts. Tas bija tā vērts jau dēļ šiem skatiem vien atnākt ar zirgu. Wow! Brīnums, ka Leldi nav aiz panikas nolikusi vēl lejā. Šitas ir labs. Ej tu no... Ei, tu nos. Skaisti, gabaili, bet īstenībā ir bišķi mīzīgi arī. Pastieties šeit uz leju, kā ir. Izskatās ļoti labi. Manējais kaut kādu bremzi ieslēdza. O, kā tur, pa kurien jāiet ir. Riktīgs pa rozo vēlēji. Skati ir baigākie. Reālākais wow. Up. Bet teikšu tā, ka bišķīt pa celīšiem arī. Šī soļošana ar zirgiem kaut ko dod. Es sāku just jau savus ceļus. Lā, pa kuriem mums jāiet. Aiziet, zirdziņ. Ejam kalnā. Noj. Nu, pa kādiem mēs dējam? Tokiem. Akal ir labais lejā, te tāda krauja. Jumaju. Te ir labais. Reku, mums būs jāiet tajā pusē. Ei, tu nos, tas apakšā ir labi. Te apakšā ir tāds ziļumiņš. Ja tur iekrīzē, tur būtu labi. No, te man bišķi jāpalīdz zirdziņam, jo tās, ka viņam arī celīši sāp.
Nu piedod zirdziņu, kad es tik smags esmu. Piedod! Šis izjādes laikā ir tikai viena apstāšanās, kad var nokāpt no zirga un nedaudz atpūsties, pabildēties, iedzert svaigi spiestu sulu vai uzkāpt senā kalnā izcirstā baznīcā. Nedomāju, ka viņi šitā kalnīja lejā. Es tik briesmīgi. Nu, ne briesmīgi, bet... Reāli krūta. Tas arī tas dēļ, kā mēs tur nācām īstenībā. Ja viņi tur pa leju staigāt... Tas sākums bija galīgi nekāds. Nu, tagad jā. Jau tur baigi labi izties, ka pie zirgi jāgāja pa to malu, kur tas baltais viss. Jā. Ivars nofilmēja. Skats bija vienkārši unikāls. Olo, Te tagad pašās beigās, kur viņš lejā kāpa. Tur bija stāvs. Tā kā jā, tomēr ķīvers vajag. Tagad es izmēr saprotu, kāpēc mums teica, ka ķīvers vajag. Jā, izjāt ar zirgu, tas ir tā vērts saulrietā, ka tās krāsas vēl tieši tām klintīm, kad saule spīd, ir baigi ir tā vērts. Žēl tikai, ka tajās brīžos, kad ir pauzes, kad apstājamies, kad ir tikai 10 minūtes, tad jāsteidz ir viks jāsabildējis, jāsafilmējis, jo akalējam tālāk. Vai man vienam liekas, ka Edijs, kur redzēts arī iepriekš? Nu tagad ir skaidrs, kādēļ tik labi viņš sēž uz tā zirga. Jums, skatoties šo sēriju, arī uznāca kāra izbaudīt viesnīcu labumus, bet Turcija nav rokas stiepiena attālumā, tad Latvijā par jūsu atpūtu parūpēsies Velton grupas viesnīcas. Ja vēlies satriecošu izskatu uz sev svarīgu notikumu, dodies uz Modern Attitude studiju Avotu ielā 25. Iztaigājušies pa rožu ieleju, zirga mugurās atkal esam izsalkuši un vēl pirms miega dodamies uz restorānu pavisam netālu no viesnīcas. Mēs jau šeit esam kā nedēļu, ne pat vairāk, šodien man liekas ir 9. Vai pat 10. Diena, kad mēs esam šeit, bet Edijs ar Laumu atlidoja tikai šajā naktī. Viņš visu laiku ceļ roku un iedod man vārdu, es gribu ātri izstāstīt, kā es esmu šeit nokļūst. Viņš ar 4 pārlidojumiem atbrauc uz šejieni, un vēl viņš nav apgāzies, viņš vēl ir dzīvs, un viņš vēl atnāca ar mums vakariņā. Jā, principā mēs vienkārši jau kā tādi dzīvojam Norvēģijā, un mums Norvēģijā bija iekšējais pirmais lidojums, kas bija uz Oslo. No Oslo mums bija jāldoz Kopenhāgen. Tur bija lidostā jāpot kaut kāds pāris stundas. Tad nākamais mūsu lidojums bija uz Izmiru, kas ir Turcijā, kas kaut kāds 4 stundas laikam. Jā. Un tad mums vēl iekšējais lidojums atkal Turcijā, kas ir uz Kaiseri no Izmiru, kas arī kaut kāds 1,5 stundas bija. Un tad vēl stunda autobusā. Principā visu nākamies ceļojām vai nonāk šeit. Tāds ir mūsu. Visi tie lidojumi bija īsi un saraustīti, līdz ar to tāds īsts miegs nemaz nav bijis. Jā, un tad mums jāsatiek šie jaukie cilvēki un jāpūt vispirmā diena ar viņiem neguļot. Jūs iedomājaties, uz ko ir cilvēki gatavi, lai redzētu šo Turcijas skaistumu?
lidot tik tālu ar tik daudziem visādiem lidojumiem. Nē, nu ko lai saku, nu baigie maleči, nu. Ja var dzīvot Norvēģijam, var atļauties 4 lidojumus. Bet cīņu sādākais vispār lidoju no Norvēģijas. Mums biļeti katram izmaksāja 600 eiro, kas vispār, manuprāt, ir ļoti astronomiska summa. Tas ir viens. Un otrs, mums bija iekļauti tikai rokas bagāžas, kas ir 5 kg. Tāpēc mums arī līdz tikai 2 mugursumas, un tas arī viss. Stāties priekšā. Saproti, ko cilvēki ir gatavi? Es nesaprotu. Tagad var izstāstīt, kā ir lidot ar turkišu? Mums katram ir 30 kg nododamā bagāža, un rokas bagāža it kā ir 8 kg atļautais, bet mums teica, ka neskatās, ka var vienalga cik bāst iekšā. Nu, tā kā mums labāka situācija nedaudz. Tātad, ko mums teikt, ko? Man liekas, ka, ja mēs ceļosim nākamreiz ar jums kopā, mēs aizceļosim priekš uz Latviju, kas ir no mums lētāks lidojums, un tad mēs ar jums lidosim kopā. Jā, tas būs daudz vienkāršāk. Nē, vēl viens variants ir, kad jūs pirms ceļošanas atsūtiet savas somas mums. Mantas, jā. Mēs atvedam jums mantas un jūs brauc. Turki Šaimans tiešām pēdējā laikā dod ļoti labas cenas un ir izdevīgi piedāvājumi, tā kā... Un vēl ēsti dod, jā. Mums ēst nedēma. Es paši gatavojām līdz, bet jā. Gardi pēduši vietējos ēdienus, dodamies gulēt, jo nākamajā rītā mums ir jāceļas jau 5:30 no rīta, jo negribās nokavēt balonu lidojumus. Labrīt no rītā, mums notiek uz teras maza fotosesija, esam piecelšies agrāk, lai redzētu to skatu ar baloniem un pabildētos. Un tu visām parādīšu, kā šeit no rīta izskatās no terases, tas ir kaut kāds reālākais, vau, cik ir to daudz to balonu. Mūsu divi modeļi. Labrīt. Un skatieties, cik daudz ir balonu. Tur lejā nemaz nevar saskaitīt, es nezinu, no 100 ir vismaz to balonu. Nu jau to balonu ir vēl vairāk. Un īstenībā mēs esam reāli īstajā vietā, jo tieši viss notiek tieši mums priekšā. Tāds sajūta, ka mēs esam teātri un šeit notiek teātri izrāde ar baloniem. Tas ir fantastiski tiešām. Galvenais smaidi. Nē. Nu, fotosesija vēl turpinās, vēl nav beigusi. Lampa nomainījusi citu kleitu. LD. Liela tik pozē. Es pastāstu, kas tagad balon. Kas pa kadriem te ir. Nē, tas tiešām ir kolosāli. Dejiens, baigi. Un tas, ka tev vienmēr pareizais leņķis ir gaisma, ja tagad saula reikti tur uzlēt un smuka apgaismā mūs. Nu, kā mēģināt cita pēc fotosesijas, ko? Labi, vēl jau nav beigusies. Vēl nav beigusies. Ja var saka, vēl vajag vēl kādu objektīvu pamainīt. Bet šitā te paveikties, kad neviens cilvēki nav viesnīcā, tikai mēs. Vispār unikums tur kaut kāds nevarēt. Desmitniekā, pilnīgā. Fotosesijas laikā un balona ieskauts Edijs kļuva tik romantisks, ka pat nodemonstrēja mums Norvēģu valša soļus. Thank you.
Lai tiktu pie lieliskām bildēm, jums nav obligāti jāņem fotogrāfs līdz no Latvijas. Šeit fotogrāfu atrast nav problēmas un uz vietas var arī izīrēt kleitas, retro auto, zirgus un pat gaisa balonus. Šī ir tāda maģiska vieta, kur fotografēšanās ir numur divi lieta uzreiz aiz lidojumu ar gaisa balonu. Mūsu rīta fotosesija ir noslēgusies. Es ļoti ceru, kad veiksmīgi noslēgusies, ka tagad mums šajā brīnišķīgajā vietā, šeit pat uz balkonu, mēs tagad baudīsim brokastus. Vēl joprojām baloni daži lido, daži jau ir nolaidušies, nu lielākā daļa ir nolaidusies. Bet nu tas bija atkal piedzīvojums, tas bija reāls piedzīvojums, ko izbaudījā ne tikai meitenes kleitās bildējoties, bet mēs arī Džeki izbaudījām viņām palīdzot, viņas bildējot un pa vidu ielienot arī bildēs. Es ļoti ceru, ka jums arī patiks, jūs novērtēsiet šīs bildes, dēļ kurām mēs cēlāmies pussešos no rīta. Fotos, es ir beigusies, ko lai? Esam izpačējušies. Es jūtos, ka es nezinu. Man tāds iespējas ir pa to visu kleitu un to balonu. Tas bija tik krāšņi, tik skaisti un tik eksotiski. Man vismaz tā liekas. Nē, viss un desinieki. Es šito no desinieku šitādai pieredzēju. Bet jā, esam tagad pārģēbušies. Ivars mūs ir sarūpējis jauns krēklus. Ar ceļo bez robežām, par cik mēs filmējam viņam raidījumu arī tomēr. Ir arī mūsu atbalsts, ceļo rediju, jā, bet mēs esam ļoti arī izsalkuši, tā kā tagad ir pienācis laiks brokastīm, ne? Ležam. Tātad rītā mums ir paredzēts pašiem lidot ar šādu balonu. Protams, mēs nezinām, kur mēs lidosim, vai šajā ielējā, vai ir arī kādas citas ielējas, kur vēl lido, bet iespējams, ka tās būs šajā ielējā. Šodien mums ir jāpārvācās uz citu viesnīcu, kur mēs dzīvosim divas naktis. Un tad tagad paēdīsim brokastis, izdomāsim, ko mēs vēl darīsim un tad jā, pārvācamies uz jaunām viesnīcām, uz jaunu viesnīcu. Edijs zin šodienas plānu, viņš mums var izstāstīt. Un tad, protams, mums pašiem jāapstaigā ir vēl par ielējām un jāieiet ir apakšzemes pilsētā, kas ir nedaudz tālāk no šeienas, bet jā, tas abūs itī krūti. Tā kā jā, darbības mums ir daudz, protams, neesam atbraukuši šeit gulēt. Bet izbaudīt šo visu pasaku, kas šeit ir visapkārt. Un tiešām tas ir tie spilveni vien šeit. Un tas paklājs ir uztaisīts kā tāda ārāba pasakā. Reāli. No rīta meitenes no šitiem spilveniem mēs demarējām dabūt projām. Mums jau grib sēst, bet viņas vēl sēž un bildējās. Bet jā, tulītā mums brokasts un baudīsim šo foršo laiku galvenais. Pats galvenais šodien ir tā paveicies, ka nav neviena mākoņa. Bija tik skaidrs debesis, ka varējām visu tik foršu redzēt, visi baloni te patām. Kā vakar cilvēks, kas šeit strādā viesnīcā, viņš teica, viss ir atkarīgs no vēja. Ja vējš pūš uz mūsu pusi, tad ir citreiz tā, ka baloni lido tā, ka viņiem gan ir izvarot šeit pieskarties. Šodien, protams, to neizbaudījām, bet viņi arī bija diezgan tuvu. Un te patām tūmā arī viņi sēdās nost, tā kā, nu izbaudījām uz 1000%. Ko tu saki? Izbaudīju? Tā kā šlaimīgs par šo pieredzi, bez šaubām. Es nezinu, man liekas, ka mēs trāpjām desiniekā. Ja vienkārši tā novēkties, ka tu esi viesnīcā, kur nav cilvēki, un tevi ir skats uz desinieku pretī visiem baloniem. Jā, tas ir arī, tas ir miljons tas, ka tiešām bija neviena cilvēka. It kā vēl esot trīs numuriņi aizņemt šajā viesnīcā. Bet neviens no rīta nevarēja pamosties. Tā kā, nu, paši vainīgi. Un šādi mēs ēdīsim brokastī, izskatieties. Šeit ir galdi. Šeit ir galdi, pie kuriem mēs varēsim sēdēt. Un lūk, uzreiz balončiki lido. Nu, vai nav vienreizēji? Kā lai to saka? Kārtējais mūsu vau! Wow.
Tiešām šis ir tiešām reāls. Wow! Un kur jūs izvēlaties savus ceļojumus? Mūsu izvēle ir ceļojumu voda. Nu ko, ir laiks noslēpt otru pudeli šeit Turcijā ar brīnišķīgu balvu no Welton Hotels. Un tātad, protams, kurš pirmais atradīs, tas pirmais arī tiks pie šīs balvas. Sekojiet līdz mūsu piedzīvojumiem Turcijā un iespējams tu būsi tas veiksmīgais, kas tiks pie balvas un visu sezonas laikā būs vairāk šādi pārsteigumi. Šīs Turcijas sērijas un ceļojuma sērijas no Āfrikas, Meksikas, Maljorkas, Santorīnī, Slovākijas un citām valstīm skaties mūsu YouTube kanālā Gold Barbell. Ko esam pie brokastiem tikuši arī? Thank you. Šis tas viņu garšīgais. Tas ir no gadienā, ne? Kolosāli. Un te mums izdās mērcītis ir. Beigās labākas brokastas, kā zitās iesmīcīt. Nāržinīši, ekstras siesali. Šitā parši, kad salīt. Vēl omets atnesīs. Es tā ļoti gadu. Nē. Gribas ļoti izsalts. Piecos esi cēlies. Tiešām tā foto es esmu paņem enerģiju arī. Paņem enerģiju, bet iedomājies, parasti šitajā laikā cēlies. Jā. Ko tu esi izdarījis līdz šim laikam? Pa divām stundām reāli. Divas stundu laikā ir fotosesija, jau pārlādēti faili, ir kaut kas uzfilmēts. Ja vēdam brokas, reāli, ja tu piecelies sešos, tad tā diena ir daudz to izdarīt, ne? Tāpēc labāk ir celties agrāk. Atcerieties, ka braucat ekskursijā, ir viens, vai jūs guļat pludmalē, vienkārši vienu visu laiku guļat. Vai ja jūs gribat kaut ko redzēt, tad jums ir jāceļās vismaz sešos no rīta. Kā minimum. Tur ir zaptītas, tas ir tehīnī, jā, pārējais ir saldās apts. Ak, šitā pilnīgi. Un medus. Labi, man nav laika filmēt, man ir jāēd, jo Edijs teica, ja es daudz filmēšu, neuzspēšu vairs neko uzēst. Viņam esot tādu apetīti, ka viņš ātri varot šo visu apēst, tāpēc tā tiekamies pēc brokastību. Sāk. Baigi normālais viesnīcas menedžers te trāpījās visu, ko mums te izpalīdz, palīdz. Atļāva ar dronu uzlidot un es viņam prasīju, cik sen apakaļ tie baloni vispār te ir sākušies. Tad viņš teica, ka vismaz 30 gadi apakaļ viena kompānija šeit sāka lidot ar baloniem un tā tas ir aizgājis ar vien vairāk. Kamēr, kā jūs jau redzējāt, te jau ir simtiem baloni, kas lidinās. Stāsti, kur tu mūs vedīsi tagad? Mūs doma ir tagad nebraukt uz Pazemes pilsētu un tad apskatīt to pāris kaņons un nonāk līdz lielākai alu katedrālē. Jā. Vai katedrālē klinti? Nu, jā, alu katedrāla klinti, viņš ir tā. Es domāju, būs ļoti iespaidīgi, jā? Ja otrajā dienā Aidija plāna nogāja greizi un uz šo katedrālu viņš mūs tā arī neaizveda. Viņa plāna dažreiz ir tikpat precīzi, kā viņa matemātika. Tā, biļets uz apšanas pilsētu maksā 100 liras no katra, kas aptaino 50 centi. Veldi, un kā tev patika fotosesija? Agra fotosesija. Nē, nu fotosesija, tad tas jau ir sīkums galvenais, jo tas skats kāds tur bija. Un ilgi īstenībā tie baloni tur lidoja. Nu, nenoskatīties, jā, tad kaut kādas seriālas sajūtas. Vēl tas, ka tas agru. Nē, nu, protams, ka šitien jau tādas, nezinu,
nesaprotams. Nesaprotama vieta, tāda no citas planētas. Un vēl tas agrais rīts un viss tā vajag forši kopā. Un komentārs no tevis, Lauma? Man ļoti patika. Man patika tiešām tas reālā sajūta, ka tu tā kā uz citas planētas atrodas. Man ļoti patika vilkt to garo plantošo pleitu. Pat jūtas ļoti forši. Un tas skats tiešām bija fantastisks. Es noteikti iesaku visiem braukt Kapadokiju un skatīties balons. Kaut ko tādu var redzēt tikai te. Man ir vienkārši ļoti milds, tieši mēģinājām viņam šādu, un tas es ir bija un sanāca. Sanāca desmitniekam, man prāt. Turbūt jūs divi tā, es domāju, tur būtu kleidu uz jūs. Jā, jā. Stabili. Kāpēc gan ne? Kā taurentiši te papildā. Šeit pie Kapadokijas ir ļoti daudz lauki. Visi nosēti ar dzeltaniem ķirbiem. Tā ir labais skats. Tādi lauki te ir pilns. Esam atbraukuši uz pazemes pilsētu, bet ļoti, ļoti šeit maz ir mašīnas. Ļoti ceram, kad būs vaļā pazemes pilsēta. Tagad ir pus 11 un vēlreiz pierādājas, ja piecelies no rīta 6, tad var ļoti daudz pa dienu uzspēt. Tāda sajūta, ka tagad vēl kāds 2-3 pulkstens ir. Tā pilsēta, kurā atrodas šī apakšzemes pilsēta, saucās Derinkuju. Derinkuju. Zem slavenajiem Kapadokijas pasaku skursteņiem atrodas milzīga pazemes pilsēta, kas gandrīz pastāvīgi tika izmantota tūkstošiem gadu. Senā Elengubu pilsēta, kas mūsdienās pazīstama kā Derinkuju, atrodas vairāk nekā 85 metri zem zemes virsmas, aptverot 18 tuneļu līmeņus. Tā mēnešiem ilgi varēja slēpt līdz pat 20 tūkstošiem iedzīvotāju. Tā ir lielākā izraktā pazemes pilsēta pasaulē, kas tika gandrīz patstāvīgi izmantota tūkstošiem gadu, mainot iedzīvotājus no frīģiem uz persiešiem un bizantiešu laikmeta kristiešiem. To 20. gadsimta 20. gados pameta Kapadokijas grieķi, kad viņi saskārās ar sakāvi grieķu un turku kara laikā un pēkšņi masveidā aizbēga uz Grieķiju. Tās alē līdzīgās telpas ne tikai stiepjas simtiem jūdžu garumā, bet tiek uzskatīts, ka tā ir savienota ar tuneļiem ar vairākām citām pazemes pilsētām, radot milzīgu pazemes tīklu. Derinkuju no jauna atklāja tikai 1963. Gadā, kad kāds turks meklēja, kur visu laiku pazūd viņa vistas. Veicot rūpīgāku izmeklēšanu un veicot rakšanas darbus, viņš atklāja kādu tumšu eju. Tā bija pirmā no vairāk nekā 600 ieejām, kas tika atrastas privātmājās, kas ved uz pazemes pilsētu Derinkuju. Nekavējoties tika uzsākt izirkumi, atklājot pazemes mājokļu tīklu. Sausās barības novietnes, lopustaļu, skolas, vīna darītavas un pat kapelu. Tā bija vesela civilizācija, kas droši paslēpās pazemē. Šobrīd tūkstošiem turistu apmeklē šo pilsētu un reģionu, kas ir iekļauts UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Šitā jau tā kā tādi kartupeļu pagrabā. Vēl gādi kaut ko tādu. Aromāts arī ne. Nu, pašaurs te ir. Tā ir jautājums, īvērs tiks caur vai netiks. Ā, viņam no rīta gaļa neiedrab rokstīs, tad tiks. Tiešām, tu tiešām, nu, ziniet, ja tu esi tāds tiešām bišķi apaļīgāks, tad tiešām arī netiks. Tad te arī pavēr. Ej, tu nosti, cik te viss ir maziņš un šaurs. Vai mēs tagad ejam pa ļoti šauru tunelu, ļoti dziļu vajā, līdz 8. stāvam. Un tur bija
veselu rindu pirmīgi cilvēkiem, kas nāca pretī, kuri vienkārši bija pārgaruši un pārsvīduši, un tagad es saprotu, kāpēc, jo te augšā tagad uzkāps. Šeit jau te šauro vietu. Evo, bet te Ivars točim ir iesprūst. Pat šito es gribu redzēt, kā viņš tiksta cauri. Abi divi, Edijs un Lelde, kā tikai nofilmēt vai nobildēt, kurus iesprūdīšu, kā tikai pasmieties pa mani. Ej, tu nost. Man arī, man visu laiku tas kepons skarās pie griezniem. Tā jau saliecies divos līkumos. Cik viņi ir bijuši maziņi? Nu, Ivar, kā tu domā, te cauri tikt? Ko? Au! Au! Agnīvs! Ei, šaurs. Na. Šo šaurāks. Ai, Dievs. Un pastāsts, kas te darās. Kā tas sabūvē tuneļi ir. Viņiem te pat kapi ir iekšā. Ja tam man esi pat kapi. Tikai žēl kapa, ka jāiet. To pašu Aliņu. Viegli nebija. Nu šitas galīgi nebija viegli. Reāli bija zosu gājienā jāiet. Mēs esam nonākuši lejā, bet vēl jau augšā jākā. Augšā jā, zosu gājienā augšā. Tas būs jā. Patēriņš. Nu, tas bija kaut kas. Nu, un kā? Tomēr patīkamāk ir ārā, nekā tur lejā, nē. Ātrā kārā. Ivar, un tev teica, audz liels un stiprs, bet viens neteica, pa tādām vietām būs jāsteigā. Tas nav būs vairs. Iemācījos zūsu gājienā. Vai ne? Jo tur vietas tiešām, kur var iesprūst. Bet... Atbraukt noteikti šajiem var apstīties vajag. Bet principā tas arī viss. Brīvībā mēs esam. Baigais kāpiens bija. Negaidīju, ka vajadzēs tik traki iet, jo vajadzēja visu laiku gandrīz saliekošamies iet. Šitā? Jā, zosu gājienā. Pāršrā visu laiku. Zosu gājienā. Bet nu piedzīvojums labs, redzējām, kā kādreiz cilvēks slēpās no ienaidnieku, kur dzīvoja. Bet nu, ja jums... Ja jums jā, ir daudz lieka laika, tad var atbraukt. Fiziskais ir ļoti labs braucēt, ļoti agri, kamēr vēl nav cilvēki. No, jums patika? Jā, es teikšu, ka man patika. Bet tas arī viss. Neko vairāk es nekomentēšu, jo... Jo nekas vairāk par patiku tu nebija, man liekas. Ne? Nu jā, vienkārši labirintu navas. Tur jau... Netur piemēram darba rīki, ne mēbeles, nu tāds... Ir vienkārši alas, kas ir daudz krāšņāks par šīm, bet šīs vienkārši cilvēki veidotas, tā ir tā atšķirība lielākā. Jā, vienkārši tā ir vēstures. Man liekas, bija tā ventilācijas sistēma. Jā, tas gan, ne, ventilācijas sistēma ļoti labi. Bet jau Turcijas 8. Sērijā turpinām mūsu ekskursiju un pēc pazemes pilsētas dodamies netālu esošo Ihlera kaņonu. Pusdienas ēdam teltī uz upes un braucam atpakaļ uz Kapadokiju, lai iekārtoties jaunā viesnīcā ar nosaukumu Kaija Kapi Hotel. Šajā viesnīcā vēl nesen dzīvoja vietējie iedzīvotāji un visa viesnīca ir kā neliels ciemats, kur visas istabas ir izcirstas klintī. Vakarā uzspējam vēl pabildēties mīlestības ielējā, bet jau nākamajā rītā mums atkal jāceļas 5:00 no rīta, jo brauksim beidzot lidot ar gaisa balonu.
Mans glābiņš, kad visa diena pavadīta saulē un ādai nepieciešama ekstra mitrināšana. Kad es bukoju sev viesnīcu, es salīdzinu. Kad es iepērkos internetā, es salīdzinu. Kad man nepieciešams finansējums, arī tad es salīdzinu. Ar Altero LV es ietaupu savu laiku un naudu. Domā līdzi. Brands Bow. Celtniecības firma Nīderlandē aicina darbā reģipšu un iekaramo griestu montāžniekus. Ja tev ir pieredze celtniecības iekšdarbos un angļu valodas prasmes, piesakies. Mēs piedāvājam labi apmaksātu darba vietu Nīderlandē, draudzīgu un atsaucīgu kolektīvu, profesionālus darba instrumentus un dinamisku darba vidi. Atzinību un panākumus Latvijas būvniecības tirgū iespējams panākt, kad uzņēmums balstās uz kvalificētiem speciālistiem, kvalitāti un reputāciju. Firma Emimar šai gadījumā ir lielisks piemērs. Vairāk nekā 70 speciālistu, sākot ar montāžas speciālistiem un beidzot ar kompānijas vadību, veido vienotu mehānismu, kas ļauj veiksmīgi atrisināt jebkurus ar būvniecību saistītus jautājumus. Pretī mēs iegūstam atbildīgi veiktu darbu un kā rezultātu panākumus un jaunus klientus.